Latvijas Universitāte – mūsu šī brīža otrās mājas. Vai kāds no mums spēj iztēloties sevi šeit, tuvākajā vai tālākajā nākotnē, nevers kā studentu, bet jau kā mācības spēku vai darbinieku? Šis būs stāsts par kādu izbijušu Latvijas Universitātes studentu, kurš nolēma savu dzīvi arī turpmāk saistīt ar šo augstskolu, un aktīvi to arī dara. Jau otrajā klasītē savas skolotājas piemēra iedvesmota meitene no Madonas puses zināja, ka vēlas kļūt par skolotāju. Nedaudz vēlāk dzima sapnis par studijām Latvijas Universitātē. Pēc Cesvaines gimnāzijas absolvēšanas 2001. Gadā viņa iestājās Latvijas Universitātes pedagoģijas un psiholoģijas fakultātē. Sanita Baranova – Latvijas Universitātes absolvente, kura ieguvusi doktora zinātnisko grādu pedagoģijā. 11. Gadu strādā Latvijas Universitātē un šobrīd kā docētāja lasa lekcijas studentiem Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātē. Mūs iedvesmoja Sanitas mērķiecīgais ceļš uz Latvijas Universitāti un viņas dziļā piederības sajūta šai augstskolai. Vēlamies ar to iepazīstināt arī jūs! Mēs tātad esam pie Latvijas Universitātes galvenās ēkas, ko mēs ikdienā kolēģi mīļi saucam par Rainīti. Šeit būtībā ir sācies šis te mans ceļš gan kā studentam, gan arī vēlāk kā Latvijas Universitātes darbiniekam. Mēs esam atnākuši šeit arī, lai nedaudz iepazītu vairāk tieši šo te galveno ēku, tās piedāvātās iespējas un arī nozīmi manā akadēmiskajā dzīvē. Pirms vēl ieejam Latvijas Universitātes galvenajā ēkā, Sanita vērš mūsu uzmanību uz ieejas galvenajām kāpnēm. Ar tām saistās kāds ticējums. Ticējums stāsta, ka studentiem jāizmanto kāpšanai sānu kāpnes, jo tie, kuri nokāp pa vidējām kāpnēm, pirms vēl ir absolvējuši Latvijas Universitāti, iespējams šo augstskolu tā arī nepabeigs, vai pabeigs ar novēlošanos un sarežģījumiem. Tie bagātāko, turīgāko vecāku dēli, studenti devās uz universitāti ar ormaņiem, vēlāk arī ar takšiem. Bet, protams, viņi piebrauca lepnu, viņi negāja pa sānu kāpnēm, viņi kāpa pa centrālajām kāpnēm augšā. Un parasti šie turīgāko vecāku bērni bija arī tie, kuri bija slinkāki studijās, ja viņi vairāk sēdēja pie alus kausa un dažādas citādas. Viņiem bija idejas prātā, ko darīt, jau viņi tātad studijā nevēltie tik daudz laiku, kā tie, kas bija ar lielākām grūtībām tikuši universitātē, kuriem arī nebija tik viegli tā dzīve. Un līdz ar to viņi arī biežāk atkrita no šīm studijām, un arī viņi bija tie, kas neiego šos diplomus. Vai nu vispār neiego, vai arī neieguva tajā paredzētajā laikā. Tāpēc arī tas stāsts, tas mīts, tā teika ja par to, ka par šīm vidējām kāpnēm labāk nekāpt. Mēģinājām noskaidrot, vai patreizējie Latvijas Universitātes studenti zina šo ticējumu. Vai tu zini ticējumu par Latvijas Universitātes kāpnēm? Jā. Un arī iznākās no kāpnēm? Nē. Bet nav arī sanācis, vienmēr iznāk pa malām iet. Būtībā jā. Vai kāpēc kaut kādreiz? Es domāju, ka arī nē. Vai jūs zinat ticējumu par Latvijas Universitātes kāpnēm? Tālāk Sanita mūs ved uz telpu, kas nav ne auditorija, ne arī biroja telpa. Bet neskatoties uz to, ir ieņēmusi svarīgu lomu studentu audzināšanā. Esam nokļuvuši Latvijas Universitātes karcerī.
Karceris tika atklāts 1875. Gadā Rīgas Politehniskā institūta darbības laikā un tika izmantots ilgāk kā 20 gadus. Studenti nokļuva šeit, kad bija pārkāpuši augstskolas iekšējās kārtības noteikumus. Latvijas universitātes laikā karceris nekad nav darbojies, taču ir saglabāts kā vēsturiska liecība. Karceris ir saglabājies tāds, kāds tas bija. Protams, tas ir restaurēts, bet tas ir vecākais karceris Baltijā. Līdzīgi vēl ir, tā kā es saprotu, istabu Tartu universitātē. Darbatas universitātē savā laikā ir bijis arī karceris, kur arī šobrīd ir tā kā piemiņas istaba studenta ciešanā. Un vēl ir interesanti, ka šo karceri 2012. Gadā, tad, kad tas bija restaurēts, tad ieradās atklāt pats Polijas prezidents tā brīža, un viņam bija tāda personiska saita, jo viņam vectēvs bija studējis Rīgas Politehniskajā institūtā, un tad viņš kā bija centies arī ieraudzīt, kur ir, varbūt tās viņa vectēvu kādu piemiņas zīmi šeit, bet laikam nebija atradis. Un tad viņš arī bija savā uzrunā teicis, ka viņa prāta studijas nozīmē ne tikai iegūt zināšanas, prasmes un dzīves pieredzi, bet arī ļauties neprātībām izklaidēties, ka tas pieder pie studentu dzīves. Karts arī varēja nokļūt arī tad, ja, piemēram, nav laicīgi nokļūt uz bibliotekā grāmatas. Bet tas bija tas maigākais. Protams, vairāk bija par pīpēšanu, dzeršanu, disciplīnas pārkāpumiem, runāšanu pretī profesoriem, sākot no dažām stundām līdz pat vairākām nedēļām varēja atrasties karts arī. Un parasti pa vienam. Un tad, ja jūs iedomāties, ja vairāk studenti tika kaut ko pārkāpuši, tad tie citi gaidīja savu rindu, kad viņi varēs izsēdēt savu sodu. Protams, kad studenti dažkārt viņam vien nokļuva šeit, tāpēc, ka kādam profesoram kaut kas nepatika, viņi nebija kaut ko izdarījuši vai nebija, kā jau minēja, cienīgi izturējušies pret profesoru, bet studenti jau nepalika atbildi parādā, viņš vismaz tad uzrakstīja un pakāra šo profesoru simbolisku uz sienas, ja? Un dažādi, tad jau citi studenti, kas te nokļuva, saprata, par kuru profesoru ir runa, un te būtībā ir tās liecības, ja, ko nu katrs te ir piedzīvojis ar simboliski attēlots, kas katram studentam ir bijis kāda sāpe, ko viņš te ir piedzīvojis, pārdomājis, un jau visi centrušies attēlot uz sienām, un caustarpē arī papildinot viens otru uzrakstīto, un arī tāda sava veida komunikācija, arī medijas, vai ne, sienas kā. Tā, esmu atnākusi uz lekciju. 503. Kabinets ir. Eju iekšā. Ja šeit ir Latvijas universitātes sirds šajā ēkā, tad savukārt šajā vietā pie operas parka, kas ar brīvības pieminekli un operu un universitāti, manuprāt, ir Rīgas sirds. Tagad mēs atrodamies Latvijas universitātes galvenās ēkas sirdī lielajā aulā. Te ir arī tā vieta, kurā universitātes darbinieki satiekās mācību gadu sākumā, mācību gadu noslēgumā, kurā studenti iegūs savus diplomus, absolvē universitāti. Varbūt arī simboliski, ka mēs esam šeit iekļuvuši, jo svētdien vēl es šeit dziedājušiem podestiem. Mums bija koncerts, es dziedu Latvijas universitātes absolventu kori jubilāte.
manā profesijā. Es jūtu, ka mana balss ir tāda nostādītāka, labāka, un līdz ar to es noteikti arī varu varbūt noteiktāk runāt nodarbībās. Un tajā brīdī, kad es pirms vairākiem gadiem kādu laiku nedziedāju korī, jo es rakstīju disertāciju, un es arī vienu laiku biju ārpus Latvijas studējot Vācijā, tad es jūtu, kad balsī īstenībā, kad man ir jārunā ļoti daudz, kad es jūtu, ka man balss aizlūst vai aizskrīt ātri. Un tad, kad tu dziedi regulāri korī, tad tas jūti, ka tā balss ir tāda noteiktāka. Mana pieredze ir dziedot korī liecina, ka dziedāšana ļoti palīdz attīstīt balss aparātu. Bieži vien pēdējā laikā īpaši par to domāju, kad es tā kā pārāk nopietni esmu tur tā kā studējusi. Jā. Nē, nu tādā ziņā, ka pārāk daudz tam visam laiku veltījusi un tā kā maz laika atstājusi tai izklaidē, tai studenta dzīvē. Jā, vai liekas, nu, kad visam jābūt vienmēr laikā izdarītam, viss ir jābūt kārtībā. Un ka tas varbūt, tāpēc es domāju, ka tiem, kas ir joprojām pašlaik studēja, kas gan bakalāru, gan arī maģistratūras līmenī vēl, kad vajag atrast laiku arī ārpus studijām kaut kādām lietām. Un tā kā nu, to dzīvi tā kā baudīt tā pilnvērtīgi. Katram jau ir tas savs laiks, un arī šodien, tad, kad mēs bijām Reņu bulvāri, es tā domāju, nu, kad ejot būtībā uz Reņu bulvāru no rīta, kad, tas ir mans laiks universitātei, kas un cita nebūs, ja, nu, kad viņš ir tāds un tie cilvēki, ar kuriem es kopā strādāju, gan šeit, gan lielajā mājā, ka tas ir jānovērtē. Man ir tā sajūta reizēm, ka es vēl neesmu no tām studenta kurpēm izkāpusi, un ka man ļoti gribētos būt kā tajā pusē, auditorijas pusē, un reizēm es domāju, ka es varbūt tās nav, nu, kā saka, neizdzīvotā bērnība vai neizdzīvotie pusauģa gadi, kad gribas vēl to tādu trakulību, tādu, nu, kaut ko tādu, kas uzdzen to asini. Varbūt ir kādi novēlējumi studentiem, ko jūs varētu novēlēt mums? Esiet zināt kāri, esiet drosmīgi, tādā ziņā, ka jūs esat tie, kas uztur to universitātes garu, un ja studenti tā kā būs tā, nu tā, paklausīšos, ko man tas docētājs pastāstīs, nu, tad jau tas docētājs arī tā atslāpst, ja, bet tiklīdz ir kaut kādi jautājumi, kas liek tā domāt, ja, un to uguntiņa drusku tā kā uzkužina, tad tas ir tā, tas ir labi, tam ir jābūt. Un, piemēram, jūsu kursā, man liekas, kad ir tā, ka jūs esat ieinteresēti, jūs arī uzdodat tādus reizēm nērtus jautājumus, ja, par ko ir jāpadomā un tā. Bet, nu jā, svarīgi tātad būt līdz atbildīgiem par universitāti, kāda tā ir. Man jums tāds mazs jautājums, viņus drīkst uzdot. Par Latvijas universitātes kāpnēm, jūs zināt tādu ticējumu? Jā, zinu. Un kāds tas būtu? Tad drīkst kāds lejā un augšā. Un jūs to nekad neesat darījuši, ja? Nē. Labi. Kāds apsūt, pilnīgs, tu nedrīkst. Labi, piekrītu, paldies par atbildi. Kāds ir jūsu vārds? Kristaps. Paldies. Paldies, visu labu. Visu labu. Visu labu.